Nu, es esmu Māra, un mēs jums pastāstīsim, kā reiz gadā var tikt uz Kannām Francijā. Par brīvu. Pa brīvu. Un aiziet! Ir tāda lieta kā Kannu reklāmas festivāls, kuru pēdējos gados sauc par radošumu festivālu. Tas ir, manuprāt, lielākais šāda veida festivāls pasaulē, kas ir veltīts šim radošumam reklāmā un dizainā. Šī lielā reklāmas festivāla ietvaros notiek arī sacensības, kuras saucās Young Lions. Mēs esam izturējuši nacionālo atlasi, kas notika aprīlī Rīgā. Un pagājušajā gadā man bija iespēja jau piedalīties, tā kā es zinu, cik liels tas pasākums ir. Šī brauc no visas pasaules. Tas ir nevis tikai Eiropas, bet tur ir Amerika, Austrālija, visas pasaules malas pārstāvētas. Dienvidamerikas valstis. Tas ir huge. Tikt uz turieni aizbraukt vispār ir forši. Ir vairāk veidi, kā var tikt uz šo festivālu. Viens veids ir tu maksā. Diezgan daudz maksā. Ļoti daudz maksā. Otrs veids tu maksā kā aģentūra. Un trešais veids ir piedalīties jaunajās lauvās, ko mēs izdarījām šogad. Dažādās valstīs notiek nacionālās atlases. Tas formāts katrā valstī ir citādāks. Latvijas gadījumā viņš ir ļoti salikts kopā, uztaisīts ļoti līdzīgs tam, kā tās sacensības notiek pašās Kannās. Jo tas, ka mēs esam uzvarējuši Latvijas atlasē, nozīmē, ka mēs to pašu brauksim darīt uz Kannām. Tātad Latvijas atlase ir ļoti līdzīga tam, kā notiek īstais konkurss. Tiek iedots darba uzdevums un ir 24 stundas risinājuma izdomāšanai un prezentācijas sagatavošanai. Ko mēs arī izdarījām, un mēs piedalījāmies šogad divās kategorijās, kas bija cyber un film. Filmu mēs neuzvarējām, bet cyber mēs uzvarējām. Jo digitālās lietas laikam drusku saprotam. Nebija arī pirmā reize, kad mēs piedalāmies. Es tikko paskatījos LinkedInā. Nozarē es strādāju no 2011. gada. Un man ir zināms aizdoms, ka vai 2011. vai 2012. es arī pirmo reizi piedalījos Kannās. Tas nozīmē, ka man sanāk kaut kādi 6-7 gadi. Šī bija 6. vai 7. reize, kad es piedalījos. Šis arī bija pēdējais gads, kad es vēl varu piedalīties, jo tur ir vecuma limits, kas šobrīd ir 30 gadu vecuma. Es arī piedalījos vairākus gadus. Man liekas, tikpat daudz. Varētu būt, kad mēs to varētu būt. Piemēram, es pagājušajā gadā uzvarēju, un es jau tur biju aizbraucis, kur es piedalījos konkursā, tomēr neuzvarēju. Process tiešām ir līdzīgs tāds pats kā Latvijā, ka 24 stundās, tur ir mazāk, tur ir reāli 8 stundās ir jāatbild uz kaut kādu radošo uzdevumu. Īsnībā liekas diezgan vienkārši, bet tā pašā laikā ļoti sarežģīts. Jo stress ir diezgan liels, jo tu sacenties pret visu pasauli, kur ir daudz radošu cilvēku, un tas tev liek domāt, ka tava ideja nav pietiekami laba, ka tu neesi labs un tā tālāk. Jā, tas ir. Es mēģinu uz laiku sev noskaņot, ka it kā jau viss jau tāpatās ir labi, jo ceļa zīme uz Kannām ir izcīnīta un viss ir forši, un es aizbraukšu uz festivālu. Bet es zinu, ka tajā dienā, brīdī, kad mums iedos to darbu uzdevumu, kurš tur būs jāizpilda, es visdrīzāk būšu nelaimīgākais cilvēks pasaulē. Visas manas idejas man liksies kā vissūdīgākais pasaulē, un kauns viņas kādam ir rādīt. Un tās 24 stundas arī paies, un pēc tam būs tāds staigāšana apkārt un domāšana, ko varēja izdomāt labāk. Māris pateiks, tas tā arī ir, jo pagājušajā gadā mums vēl sekoja līdzi kameras. Tātad mēs bijām daļa no dokumentālās filmas, ko tad es ielikšu aprakstā, kur tad varēs redzēt visu to procesu, kā mēs gājām cauri pagājušajā gadā. Un šogad es ar Māru mēģināšu iziet tam visam cauri vēlreiz, un cerēsim, ka šoreiz atvedīsim to zelta lauviņu. Jā, visu procesu pēc tam mēs mēģināsim apkopot kaut kādā video, kā mums gāja, un kaut kādu rezumē tam visam uztaisīt. Bet atpakaļ par atlasi Latvijā. Tiem, kas grib piedalīties nākamgad, tad process ir tāds. Ir priekšnoteikums, ka ir jāstrādā radošajās industrijās, un radošās industrijas baigi foršs plašs jēdziens, kas ir tagad trendīgi ļoti. Radošās industrijas, tas nozīmē, ka kaut kādā reklāmas saistītā uzņēmumā ir jāstrādā. Tas šogad bija rakstīts noteikumos. Ja ir pozīcija kaut kādā citā uzņēmumā, kas ir saistīta ar komunikāciju vai var palīst iekšā zem tiem noteikumiem, es ieteiktu, jebkurā gadījumā pārbaudīt ar organizatoriem un mēģināt piedalīties un pieteikties uz konkursu, jo pieredze ir diezgan neatsverama. Tā ir iespēja sevi pārbaudīt. Un ikdienā to īstenībā ir īpaši jauniem speciālistiem ir diezgan grūti sevi salīdzināt ar citiem un pastīties, ko tu vari izdarīt reāli. Tev ir iedots uzdevums 24 stundas, un tu vari izdomāt to, ko tu vari izdomāt. Mūsu gadījumā uzdevums bija no Inbox LV, kas bija jāsasniedz jaunieši. Un kas mums te ir aiz muguras, ir viss mūsu domu gājiens, kā mēs nonācām pie mūsu idejas. Šis ir gala rezultāts, kā mēs tikām līdz mūsu lieliskai uzvaras idejai. Mēs reāli sēdējām, cik kopā stundas bez idejas? Ideja mēs izdomājām to, ko mēs beigās taisījām, ko tos 2 naktī, man liekas. 14 stundas mums nebija nekā. Jā, mēs sapratām tās 14 stundās, ka mēs vairs neesam jauni.
jauni, ka mēs nezinām, kāpēc jaunietim vajadzīgs ir e-pasts, ko viņš ikdienā dara. Mēs uzrakstījām Spotify, YouTube, Facebook. Emoji arī kaut kur ir. Emoji-ikoni, jā, ka tiek izmantot daudz emoji-ikoni. Viņiem patīk patērēt laiku, viņiem bija bezatbildība, un tas viss mums bija jāizdomā kaut kā apvienot to, lai jaunietis atkal sāk izmantot e-pastu. Un otra kategorija, kurā mēs piedalījāmies, bija filma, kur bija uzdevums tāds pats, un mēs izvēlējāmies nostalģiju. Bet nevinējām. Tas ir labi, jo mums būtu bijis Kanās vēl 2 darbi arī reizē jāteic. Pats festivāls ir vesela nedēļa, un tur tikai nav, protams, mūsu darbība, ka mēs tur strādājam pie kaut kādiem projektiem, bet tur arī ir visādi speakeri, un tur ir Facebook telts, YouTube telts. Pagājušajā gadā bija Snapchat, Ferris wheels, tur darīt ir tik daudz, ko tur katru dienu ir vienkārši aizpildīt no 9 rītā līdz 11 vakarā. Tu vienkārši ej un staigā, tu ņem zināšanas, tur visu laiku kaut kas notiekās, tur nekad nekas nestāv uz vietas. Un šogad pirmais mērķis, protams, ir dabūt zelta lauvu, otrais mērķis ir dabūt šī Jaunskunga parakstīnu. Big Diesel! Jo pagājušajā gadā man bija iespēja satikt A$AP Rocky, Wyclef Jeanu, redzēt Duran Duran un vēl visādas citas slavenības un dzirdēt, kā viņi runā, un reāli būt 20 vai pat metru attālumā. Jā, tas tāds labi parāda to, ka tas festivāls ir izaudzis ārā no reklāmas un ir aizgājis uz kaut kur citur. Un tur vēl ir visādi pasākumi. Pagājušajā gadā bija Akon koncerts. Tur bija viens stilīgs pasākums, kur dizaineri reāli skatus sacenšās. Viņiem ir dots 20 minūtes, Photoshops, Getty Images, un viņiem ir uzdots uzdevums. Vai uztaisiet billboard, piemēram, tad viņi 20 minūtes tur sacenšās pa 1000 eiro laikā. Fonā ir DJs, kas tur spēlē, un visi dzer un vienkārši skatās uz 2 milzīgiem ekrāniem, kā 2 sacenšās Photoshopā. Vajadzēja man arī piedalīties, būtu izcēls. Un tie, kas grib sekot, kā mums ies Cannes lauvās, tad piesekojiet, protams, viņu Instagram kontam un Facebook kontam. Un tie, kas ir zem 30 un jūtās ļoti radoši, tiešām sekojiet šajā Facebook lapā, lai jūs zināt, ka nākamgad tiek izsludināts šis konkurss, jo ir vērts piedalīties. Jā, man tā lapa ir uzlikt See First, lai šim man ir bijis, lai tad, kad viņi ieliek par nākamo konkursu, tas ir šogad ierakstu, tad lai es to nekādā gadījumā neplāšu garām. Jo nākamgad man ir pēdējais gads, ka es varu piedalīties, un es mēģināšu dabūt 3 gadus pēc kārtas uzvaru. Tā kā, protams, neiztikt bez ballītēm, ballītes ir katru vakaru. Vai nu tur ir jahtas, vai tur ir ielas festivāls, vai tur ir iekšējais festivāls. Un, ir diezgan ko darīt un ir jāsagatavojas tam, jo pēc tam es ikdienā nostaigāju kaut kāds 20 km. Tās 24 stundas, ja kāds, teiksim, piedalās nākamgad vai aiznākamgad vai vēlāk, kā viņas tiek izlietotas, teiksim, kā mēs viņas izmantojam šogad. Tā doma ir tāda, ka tiek iedots uzdevums. Piemēram, šogad bija Inbox LV jauniešu auditorija. Pagājušo gadu bija tādas degošas brīnumsveces, kuras arī bija jāizdomā, kā reklamēt. Pirmais, kas tiek darīts, un ko mēs arī darījām būtībā līdz 12 naktī, ir atrast to problēmu, kādu to sāpi vai kaut kādu insightu, kas palīdz pēc tam izdomāt to ideju. Un kā to nokomunicēt sabiedrībai. Arī citus gadus un arī šogad tas, ko mēs esam uztaisījuši, tās idejas vienmēr ir, viņas nav vienkārši uztaisīt plakātu vai banneri vai aplikāciju, kas vienkārši saka, ka kaut kas ir labs un tas ir jāizmanto. Tas ir kaut kāds risinājums, kurš komunicē to pievienoto produktu vērtību kaut kādā interesantā vai iesaistošā veidā. Tā ir tā izaicinošākā lieta par šito visu. Uzreiz nevajag lekt tā visā iekšā. Nevajag pirmās idejas ņemt un taisīt tās, jo tās ir to, ko taisīs vispārējās komandas. Galvenais ir apstīties uz to, padomāt, pačilot un tad paiet soli tālāk. Kas ir nākamais? Ja pieņemsim šādu kampaņu pastāvāt, kas varētu būt nākamā kampaņa? Kas pēc tam? Un pie kaut kādas 3., 4. idejas tu jau sāc labāk saprast to produktu, kas tāds ir, un tev ir vieglāk viņam pieiet, un tu vari vieglāk viņu uztaisīt. Ir tā LADC reklāmas skola arī, kur man ļoti patīk, gan pagājušajā gadā, man liekas, arī šogad ir tie darba uzdevumi, lai viņai iestātos, un vienmēr ir tur viņam apakšā beigās. Tiem visiem uzdevumiem ir rakstīts, lūdzu, neiet banalitātēs. Un tā ir tāda baigi biežā kļūda, ko pieļauj, ka tā pirmā ideja liekas baigi vienkārši un baigi labi, bet viņi ir tiešām var būt pārāk vienkārši un acīm redzami. Jo pagājušajā gadā es piedalījos šajā Cannes festivālā, ko arī var redzēt tajā dokumentālajā filmā, ko es minēju, ir tas process, kur tu atrodies, tas spiediens ir tik milzīgs, ka tu jūties slikti par sevi, par savu ideju un vispārējo. Tu cīnies vienkārši tikt pārējiem. Tu pārlasi to brīfu, tu pārlasi to uzdevumu,
un tu mēģini saprast, vai tu ej pareizā virzienā vai nē. Bet mums pagājušajā gadā paveicās ar to, ka reāli no visām komandām, kas piedalījās, idejas bija slikts, izņemot tie, kas uzvarēja. Tie bija vienīgie, kam bija laba ideja, un tad tu jūties sirsniņā, patīkam, pacelāts to, ka tu neesi tik drausmīgs. Lielākais zābaks. Jā, neesi lielākais zābaks, un kad ir veids, kā vēl var padomāt. Un tā sajūta īstenībā arī baigi foršā. Labi, uzvarēt būtu bijis daudz foršāk, bet priecāties par citu idejām arī vienmēr ir ritīgi forši, ka nevajag apskaust to, un ka vienmēr vajag strādāt un kaut ko veidot stilīgi, forši, tas, kas var palīdzēt produktam. Un, protams, ja tas palīdz sabiedrībai, tas vēl ir stilīgāk. Un tāpēc es ceru, ka jūs atbalstīsiet mūs. Es ceru, ka šāda informācija jums patika, un te jau tiksimies pēc kanāla. Paldies!